going out like a sucker, no way. Šitais iziet ārā pilnīgi visiem kodējiem, tiem mazajiem un lielajiem un visiem jaunajiem un vecajiem arī aiziet. Es esmu aģents 07, man vajag iedzert. Man vajag būt pālī, tev noteikti arī ejam iedzert. Lēta šmiga un cigaretes, tā ir mana darba diena. Man pat nav brīvu dienu, man patīk, ko es daru, kamēr vēl varu. Es varu. Es esmu par tiem, kam vīkends sāks ceturtdienā. Par tiem, kas blēšo dirs, skrien uz mājām pēc skolas. Par tiem, kam balle vakarā, sindriņ čaliņš ribās. Un es izprātā. Čau mazā, vecāk nav mājās. Ņem līdz draudzenes un tiekamies pie manis. Tā neko pasēdēsim, uz veikalu aizskriesim. Pāris bonīšu no 7 paņemsim. Kola arī paķersim. Hei Zane, pulkstens ir cik? Hei Tomiņ, pulkstens ir pus 12. Izskatās, ka mums tā kā jāiet. Ja vēl ilgāk sēdēsim, tad esītī par brīvu nekādīgi netiksim. Es esmu aģents 07, man vajag iedzert. Man vajag būt pālī, tev noteikti arī ejam iedzert. Lēta šmiga un cigaretes, tā ir mana darba diena. Man pat nav brīvu dienu, man patīk, ko es daru, kamēr vēl varu. Es varu. Vai tad tev nepatīk iedzert tā, ka no rīta neatceries nīpuļā? Džeimsam Bondam, man kabatā ir visā trika. Tas gan nav lāzerpūkstens, tas gan nav superšāks. Nu īpaši gari to nestāstot, tas ir vienkārši cīgas un simtiņš. Sveiciens tiem, kam patīk tusēt sabiedriskā transporta pieturās. Un arī parkos, un arī ielās. Šeit viņi atpūšās un rampu ieturās. Šovakar plāns ir tāds, ka ir jāpaspēj apmeklēt 15 bārus un 6 klubus. Esmu bijis te, un esmu bijis tur 21 vieta, mans personīgais rekords. Es esmu aģents 07, man vajag iedzert. Man vajag būt pālī, tev noteikti arī ejam iedzert. Lēta šmiga un cigaretes, tā ir mana darba diena. Man pat nav brīvu dienu, man patīk, ko es daru, kamēr vēl varu. Es varu. Diezgan labi ir ienes klubā savu blašķi un dzert to tualetē. Visus, kas jūtās kā īsti aģenti 07, lūdzam izvilkt no savām kabatām blāšķies pudeles un visus viltotos dokumentus iedzeram un dziedam līdzi. Es esmu aģents 07, man vajag iedzert. Man vajag būt pālī, tev noteikti arī ejam iedzert. Lēta šmiga un cigaretes, tā ir mana darba diena. Man pat nav brīvu dienu, man patīk, ko es daru, kamēr vēl varu. Es varu. Vai tad tev nepatīk iedzert tā, ka no rīta neatceries nihuja? Es esmu aģents 07, man vajag iedzert. Man vajag būt pālī, tev noteikti arī ejam iedzert. Lēta šmiga un cigaretes, tā ir mana darba diena. Man pat nav brīvu dienu, man patīk, ko es daru, kamēr vēl varu.